Guntara Rača otrās dzejas grāmatas 365 atklāšanas pasākumu ievadā autors krietnu laiku veltīja iepriecinot sanākušos, dāvājot autogrāfus. Desmitiem dāmu bija gatavas stāvēt rindā, lai iegādātos grāmatu un izteiktu pateicību autoram. Otrajā grāmatā 365 apkopoti dzejoļi, kas tapuši laika periodā no pērnā jūlija līdz decembrim. Līdzīgi kā pirmais izdevums, arī šis jau paspējas iekļūt pieprasītāko grāmatu topā lielākajās Latvijas grāmatnīcās. Ilgu laiku, teiksim, tā, nu, dzīvoju tādā nelielā brīnumā, izbrīnā, lielām acīm arī uz to, kas notiek. Atradu laiku, lai realizētu savu lielo sapni, dzīvot un rakstīt dzejoļus, jo tas ir tas, ko es mīlu vairāk. Līdz ar to man sanāca tā, ka es esmu pagājušajā gadā izdarījis to, ko es visu mūžu vēlējos izdarīt. Atzīmējot grāmatas iznākšanu, dziesmu autors un mūziķis ir izveidojis senu draugu koprojektu Saldās sejas, ar ko sniedz koncerts lielākajās Latvijas koncertzālēs un kultūras namos. Sirdī būdams mūziķis, Rača atzīst, ka publikas reakcija ir ļoti nozīmīga. Sākot publicēt dzejoļus ikdien savā Facebook profilā, ar tiem laika gaitā bija dalījušies vairāk par 100 tūkstošiem cilvēku. Protams, netrūk arī kritikas. Tātad viņš ir lasījis. Viņam es varu tikai pateikt paldies, pat ja viņš teiks visus sliktākos vārdus, bet viņam ir tādas tiesības to darīt. Un es caur to varu kļūt gudrāks. Pienāc tuvāk noslaucīšu tavas lietas asaras. Tas nekas, ka mēs ar tevi esam tā kā vasaras. Jā, man izdosies kaut mazlietiņu uzmanību pievērst visai pārējai dzejai, kas iznāk Latvijā caur šo savu aktivitāti. Vai arī pārējai sāks publicēt, teiksim, atklāti, vai arī pieies tuvāk tam grāmatu plauktam, kurā bez manas grāmatas taču atrodas visas labākie Latvijas dzeni. Tas man tas lielākais būs gandariņš. Līga Gaidala, Andris Priedīts, Latvijas televīzija.